Re, viss ēters ir te! Šo tikšanos ar filmu cienītājiem kinoteātrī Splendid Palace jūs nosaucāt kino par tagadni. Kurš no vārdiem šajā teikumā ir svarīgāks? Man vārds tagad ir krietni svarīgāks nekā kino, jo 24. Februārī kino savā ziņā zaudēja jēgu. Protams, tā ir profesija, kurai esmu veltījis savu dzīvi un nevaru to atmest. Apmēram pēc mēneša, kad pirmais šoks pārgāja, es atsāku skatīties un pārskatīt filmas. Ne viss tagad atbilst uztverei, jo tas ir arī psiholoģisks jautājums. Bet, jāatzīst, vispār šis brīdis nav labvēlīgs kino. Vēlāk, kad beigsies karš, kino, tāpat kā citas mākslas, atgriezīsies pilntiesīgi. Šobrīd pirmajā vietā ir ziņas. Izklaide un māksla nevar ar to konkurēt. Bet jāsaka, ka dokumentālais kino tagad ir kļuvis totāls. 50% vai pat vairāk no tā sastāv no šīm pašām ziņām. Sekojoši kino kā realitātes izziņas metoda nekur nav zudis. Un tagad tas ļoti nodar. Jūsprāt, kādas filmas un par ko būtu vēlams skatīties gan tiem, kas šobrīd atrodas Krievijas kultūras vidē, kad mums šeit Autruma Eiropā, lai labāk izprastu situāciju Ukrainā. Manuprāt, visiem tagad ir vērts skatīties Ukraiņu kino, arī spēlfilmas, lai saprastu, kas ir Ukraiņu domāšanā, kas viņus uztrauc. Šo kino ārpus Ukrainas skatās ļoti maz. Tas attiecas gan uz Latviju, gan visām postpadomju zemēm un Krieviju. Vajag vairāk skatīties dokumentālo kino par problēmām, karu, Donbasu. Ziniet, dažkārt izskan jautājumi, pat muļķīgi, par apspiešanas sistēmu Krievijā. Kādēļ cilvēki neiziet protesta akcijās un mītiņos? Pietiek paskatīties trīs filmas par masu protestiem Krievijā, un jums būs atbildi uz šo jautājumu. Dokumentālais kino to ļoti labi palīdz saprast. Pēc kara beigām, un Dievs dod, kaut tas notikt ātrāk, kādas jaunas kultūras vērtības vai virzieni, jūsprāt, būs dominējušie. Galvenais virziens, kas tagad nepieciešams mums visiem, ir humānisms. Tajā nekā jauna nav, bet cilvēkiem jāiemācās uz citiem paskatīties nekā uz ienaidniekiem. Redzēt viņos cilvēcīgo. Ziniet, kas visos šī kara notikumos manī visvairāk rosina cerību? Ir mainījusies attieksme pret mājdzīvniekiem. Kā cilvēki, kā kareivi glābi mājdzīvniekus? Visi šie kadri ar kaķīti sagrautā mājā. Tas viss ir svarīgi. Tas ir jauns humānisma līmenis. Iepriekšējās paaudzes to pat nevarēja iedomāties, un tas dod cerību. Ja runājam par idejisko, nevis virspusējo, par saturu, tad šī empātija un jauna humānisma izpratne tagad cilvēcei ir vajadzīgāka nekā jebkad. Empatičnost i novi izvodi humanizma сейчас человечеству нужнее, чем когда бы то ни было.